Satiksmes raitumu Rīgas centrā šobrīd ietekmē vairāki būvdarbi. Jaunākās izmaiņas satiksmē slēgts Gogoļa ielas posms pie centrālās stacijas. Neskatoties uz ierobežojumiem, daži autovadītāji konkrētajā posmā joprojām turpina pārvietoties. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Jaunās satiksmes izmaiņas spēkā stājušās pagājušajā sestdienā, bet, kā redzam, daudzi autovadītāji tas nav pamanījuši vēl šobrīd. Atbildīgie norāda, ka viens no faktoriem, kas šajā ziņā jāņem vērā, ir autobraucēju aklimatizācijas periods. Proti, transporta līdzekļu īpašniekiem nepieciešams laiks, lai pārplānotu savus ikdienas maršrutus. Bet vai iespējams arī kādas papildu darbības? Ņemot vērā to, ka šo te autovadītāju skaits, kuri tur iebrauc, ir diezgan liels, viens no risinājumiem droši vien būtu padarīt šīs zīmes par satiksmes organizācijas izmaiņām redzamākas. Līdz ar to mēs arī esam sazinājušies ar satiksmes departamentu ar aicinājumu izdomāt tur kādu efektīvāku risinājumu. Rīgas domas satiksmes departamentā norāda, to, kādas ceļa zīmes var izvietot, nosaka regulējums. Šajā ziņā izdarīts maksimums. Pirms šim te remontdarba vietām jau savlaicīgi ir izvietoti šie te informatīvie plakāti, par kuri aicina vadītājus izvēlēties citus maršrutus. Ir arī šīs te alternatīvie maršruti izvietoti ar šim te speciālajām zīmēm, norādot, kurā virzienā tad vadītājiem būtu jādodas. Satiksmi Rīgas centrā šobrīd apgrūtina ne tikai jaunās pārmaiņas, kas saistītas ar dzelzceļa projektu Rail Baltica būvniecību. Paralēli tam centrālās stacijas rajonā notiek vēl divi citi nesaistīti būvdarbi – ģenerāļa Radziņa krastmals un pieguļošā teritorija rekonstrukcija, kā arī Rīgas satiksmes tramvajas liežu modernizācija. Šie visi būvdarbi ir saistīti ar esošo Eiropas kohēzijas fonda plānošanas periodu, kurš šogad tuvojas noslēgumam un īsti atliktojums kaut ko uz ilgāku laiku nav iespējams, jo faktiski tādā gadījumā netiek apgūta kohēzijas fonda finansējums. Ņemot vērā pārvietošanās apgrūtinājumus, satiksmes departaments aicina cilvēkus pēc iespējas vairāk ikdienā izmantot sabiedrisko transportu vai citus pārvietošanās veidus. Krišs Kairis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.